Mēs dodamies uz jaunceļamā korpusa 8000 kvadrātmetru plašo pagrabstāvu. Tieši šajā vietā arī pēc ilgās būvdarbu dīkstāves tika atrasts spēlējums. Sanāk būtībā 5 metri zem zemes. Šeit ir, jā, kā redzat, tas griezt augstums ir liels, jo tur ir visas inženieru komunikācijas. Šobrīd te ir sauss un silti. Gaisa mitrums ir ļoti maz. Te atrastais pelējums nīcināts dažādos veidos, gan vienkārši izzāģējot reģipsi, gan apstrādājot telpas ar hloru. Viss reģipsis ir noņemts, palikuši vairs tikai metāla profili un burts P. Tas apzīmē vietas, kur vizuāli bija redzams pelējums. Metāla virsma, betonas virsmas, viss mums ir apstrādāts jau ar pretplējumu līdzekļiem, ir ar gāzēšanas metodu, gan ar tiešo smidzināšanu. Viena no laboratorijām, kas analizēja pagrabā apņemtos paraugus, ir Bior. Pelējumi ir visur. Pelējumi ir ārā, pelējumi ir uz mūsu drēbēm, uz iekārtām. Pelējumi ir absolūti normāla mūsu vides sastāvdaļa. Arī būvu objektos gaisā var atrast pelējumu, bet, ja tas kļūst vizuāli redzams, tās jau ir pelējuma kolonijas. Proti, baltie pelēkie vai zaļie pleķi nozīmē, ka pelējums ir savairojies. Tieši tas bija redzams Stradiņu pagrabā rudenī. Šīs visas pelējuma kolonijas izaugušas tieši no Stradiņu pagrabā ņemtajiem paraugiem. Biora atgādina, ka pelējumam nepieciešams mitrums un laiks, un tas nebūtu noticis, ja Stradiņi būtu būvēti bez pārtraukuma. Mēs esam atsevišķās vietās atraduši pelējumus minimālā daudzumā. Jāatzīst, ka tas, ko mēs esam redzējuši, ir vairāku sugu pelējumi, līdz 20 kolonijām uz virsmas, kas ir, ja es tā salīdzinu ar ikdienas dzīvi, tad parastā tirgū vai citā nesterīlā telpā būtu apmēram tikpat. Bēda ir cita, ka mēs nevaram novērtēt, cik daudz ir iekšā iegājuši, jo mēs tikai virsmu varam testēt. Un, lai gan vidē pelējums ir vaik uz soļa, pacientiem, īpaši ar novājinātu imūnsistēmu, tas ir bīstams. Tie var izraisīt gan augšējo elpceļu slimības, gan dziļākas slimības, alerģiskas reakcijas. Ja mēs runājam par daudzumiem šobrīd, tad tie daudzumi ir minimāli. Normu, ja mēs jautājam, cik būvobjektā drīkst būt pelējumu, šādu normu nekur nav. Slimnīcas būvnieks uzsver, ka ir izdarīts viss iespējamais, lai novērstu jebkādas bāžas par pelējuma klātbūtni. Arī eksperti pieļauj, ka atkārtotos paraugos diez vai atradīs pelējuma sporas. Vēsturiskais problēmu apjoms sen jau ir likvidēts, tas ir pagājušā gada novembris. Šobrīd ir veikta sentās pārbaudes laboratoriskās, kurās ir konstatēts tas, ka tur vairs nav pelējuma klātbūtnes. Gaisā, protams, nedaudz varētu būt. Bet tā ir normāla parādība. Šeit gaisā arī ir nedaudz pelējuma sporas. Tātad rezultāts, ko mēs esam saņēmuši nesen, joprojām uzrāda, ka pelējums ir. Mēs arī esam pieaicinājuši starptautisku laboratoriju, kur tuvākajās dienās arī būs klāt. Līdz ar to, lai mums ir vēl viena, teiksim, tāds pieredze, jeb viedoklis un ar attiecīgiem rezultātiem. Un tā nākamnedēļ te gaida gan slimnīcas, gan paša būvnieka uzaicinātus laboratoriju ekspertus, šoreiz no ārvalstīm. Viņi paņems paraugus un pateiks, ir vai nav pelējums vietā, kur atradīsies operāciju zāles. Aija Kīnca, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.